Tirgu, kā zināms, var iegādāties visu, arī filmas. Nē, šoreiz es nerunāju par šaubīgas izcelsmes DVD diskiem Centrāla tirgus būdās. Stāsts ir par ko citu un smalkāku, turklāt arī legāli rūpā. Līdz svētdienai notiekošo startautisko Berlīnes kinofestivālu un arī tā lietišķo sadaļu kinotirgu. Berlīnes kinotirgu Baltijas filmas lūkot un iepirkties devās Daira Āboliņa. Kino industrijas epicentrs ir kino tirgus. Tas ir šeit. Ja tevis šeit nav, visticamāk, tavu filmu pasauli neieraudzīs, bet latvieši ir tur. Festivālā piedalās 20 tūkstoši kino profesionāļi no 124 valstīm, un katrs no viņiem ar tālējošiem plāniem ienāk arī kino tirgū, kurš priežiem līdzinās cilvēku skudru pūznim. Filmu studija Rija, galvenā eksporta prece, pašlaik ir Raiņa ekranizācija animācijas filmā Zelta zirgs. Filma nākošnedēļ iznāk kinoteatros Luksemburgā. Latvijas oficiālais filmu stends piedāvā gan jau gatavas filmas, iespēju satikt Latvijas producentus, gan iepazīstina ar iespējām filmēt Latvijā citu valstu lentes. Taču jau var nopirkt izplatīšanai Latvijas filmas, kur pirmizrādes Latvijā vēl tikai gaidām. Renāra Vīmbas, Es esmu šeit, Viestura Kairiša, Melānijas Hronika. Taču tiek meklēts arī jaunas sadarbības platformas. Mūsu plānos ir arī izveidot starptautisku Baltijas mēroga kino un televīzijas balvu. Un tas ir tikai viens no tiem sadarbības punktiem, jo tiešām tā situācija, ka mēs esam tik tuvu, mūsu ir tik maz, un tās mūsu filmas starp Latviju, Lietuvu un Igauniju tomēr funkcionē ar tik smagnēji, tā ir liela problēma. Berlīnes kinofestivāla laikā Eiropas bērnu filmu asociācija paziņoja arī savus favorītus. Un par Eiropas labāko bērnu filmu, izvērtējot 9 nominētās filmas, tika atzīta Jāņa Norda, Māma, es tevi mīlu, kas pirmos pasaules laurus, kā atcerties, plūca tieši šeit Berlīnes kinofestivālā 2013. Gadā. Taču visskaļākā interese un intriga Baltijas kontekstā ir ap Gruzīnu-Igauņu filmu Mandarīni, kas šogad ir nominēta Oskaram un izmanto Berlīnes kinotirgu kā izcilu iespēju vairot filmas popularitāti gan ar asprātīgu stenda noformējumu, gan lielizmēru plakātiem. Ja filma Mandarīni uzvarēs Oskaros, vai cenas augs? Tā ir mūsu cerība. Sakrustosim par to pirkstus. Fingers crossed that it does, but we're hopeful, so. Yeah. And how do you care? Kuri reģioni interesējas par filmu? Eiropa, protams, arī Amerika, bet tur pašlaik ir tik daudz ārzemju filmu. Polija ar savu kino ir spēcīgāka nekā jebkad, bet Eiropas lielo filmu izplatītāju interese tas ir būtiski. Savu zelta ideju jaunai filmai Berlīnes kinofestivālā meklē gan klasiķi, gan jaunie režisori. Parasti iepazīstoties ar cilvēkiem ir pirmie trīs jautājumi. Kā tevi sauc, no kurienes tu esi un ko tu dari? Un tad atkarībā no tā arī turpinās sarunas, vai tu esi producents, vai tu esi režisors. Bet man ļoti gribētos sagaidīt atkal kārtējo festivālu, kad būs kāda latviešu filma arī šeit. Lietišķa informācija, jaunas filmas un iedvesma. Cerot uz Latvijas kino perspektīvām pasaulē, Daira Āboliņa un Edgars Bite no Berlīnes kinofestivāla.